Sveiki! Šoreiz ielasīšu savu pasaku par okeāna trici Ojā. Zelme sajauca karsto ūdeni ar pelnēm un sodrējiem, ko mutuļodam no sevis ārā spieda zemūdens vulkāni. Neviens neuzdrošinājās pietuvoties vietai, kur zemūdens klintis bija pārklājušas vietu, kurā satikās tektoniskie plato. Magma šai vietā atrada ceļu ārā no pazemes dzīlēm, kur spiediena un lielā karstuma dēļ izkusa klints un viss pārējais. Magma laužoties uz augšu, pa iezī izlaustajām spraugām izvārīja sevī okeāna dzīļu pienesto ūdeni tik īsā brīdī, ka sāls un magmas uz augšu nestais vienojās trakulīgā sviedienā, kas kā 100 reizes pātrināts dūmenis atklapo nesadegušus skvēpus. Okeāna trice Ojā prāpelē te uz vienu, te uz otru pusi, par rogvēs pārvērsto ieža gabalu. Kad kāda no vulkāna atklepotās sodrai porcijas bija par spēcīgu, Ojā atplēd savas spārniem līdzīgās skavas, kuras ūdens spiedienam mainoties Ojā aiznesa drošā attālumā no karsto sodrai un pelnu putras, kuru atvēma pārkārsušais vulkāns. Tā Ojā tuvojās un attālinājās no vietas, kur okeāna zelme tika pārvērsta dažādiem minerāliem piesātinātā zupa, kas kalpoja dziļūdens augiem par barības vielu vietu. Ojā bija visveiklākā no visām tricēm, un savā ceļā spēja uzlasīt visvairāk sērūdeņražu savienojumiem pārklātās vulkāna drusciņas, kuras tā rūpīgi piestiprināja savais pēdējā vēdera pārsega, un kad nāks laiks, tā varēs pacelties līdzi mutuļojošam pelnu un sodrēju stabam, vai noraut no sevis vēdera pārsegu, kurš sērūdeņražu drusciņām uzsūcoties tajā sadalīsies neskaitāmās daļās, kuras pienācīgā brīdī katra varēs tapt par jaunu trici. Bet Ojā būs jānolaižās kādā no dziļūdens zāļu puduriem, kuri okeāna dzelmņu kustināti ļaus tai atpūsties un sagaidīt, kad viss viņas ķermenis pārsekas nomainīsies uz jaunu. Kad Ojā atkal varēs sākt savu ceļu uz nākamo zemūdens vulkāna stabu, tā atradīs sev draugu, kurš viņai parādīs pareizo ceļu uz vietu, kur var atrast visvairāk sēdoņražiem apklāto drusciņu, kur ūdens apkārt vulkāna stabām sasilst visviendabīgāk. Bet veco Ojā apvalku varēs izmantot kādu dziļūdens gliemi, lai paslēptos no plēsējiem, kur šaustas virs dziļūdens pudura. Paldies, tas arī viss.